Liepājas autobusu parks lielā ielā 12 vēlas ierīkot pieturi ekspresiem, kas kursē uz Rīgu. Vairāk par to stāsta Liepājas autobusu parka valdes loceklis Oskars Špickops. Šobrīd Liepājas autobusu parks pēc mūsu pasažiera vēlmēm plāno izveidot pilsētas centrā autobusu pieturvietu autobusiem, kas brauc maršrutā Rīga-Liepāja, jo mēs uzskatām, ka šāds risinājums būtu solis pretī mūsu klientiem, kam būtu ērti braucot uz Rīgu, iekāpt autobusā jau centrā. Jo, kā mēs zinām, pilsētas satiksim sabiedriskais transports organizēts tā, kad pārsāja visiem maršrutī iet savu pilsētas centru. Līdz ar to cilvēkiem, kas brauc uz Rīgu, viņiem ir ļoti ērti, būtu nokļūt uz centru no ikviena pilsētas rajona. Un līdz ar to arī būtu ērti pēc tam pārsēstīt jau Rīgas autobusā. Tad mēs skatāmies kompleks, kad ir pieturvieta centrā, būtu biļešu kasa centrā un cilvēkam tas ļoti atvieglo dzīvi. Vakar veicām vienu eksperimentu ar mūsu vienu autobusiem, tīri iemesls, kāpēc tieši šeit esam, kad autobusam tehniski būtu iespējams iebraukt, tagad saka, atbraukt no lielās ielas, iebraukt šajā vietā un pēc tam izbraukt pēc tam ārā caur Fridža brīvzemnieku ielu, pa graudu ielu ārā droši ar lielo ielu.